Raidījumu piedāvā attīstības aģentūra Zilie kalni. Ogres novadā ietilpst pilsēta un 9 pagasti, kuri lepojas ar bagātu kultūrvēstures mantojumu, dabas vērtībām un aktīvās atpūtas iespējām. Šeit noteikti var atrast apskates vietas dažādām gaumēm. Šodien dosimies ceļojumā un izmantojot mobilo aplikāciju Ogres novadnieks, iepazīsimies ar dažām no skaistākajām apkārtnes vietām. Bezmaksas mobilās aplikācijas Ogres novadnieks sadaļā Turisms pieejama informācija ne tikai par Ogres novada apskates objektiem, kafejnīcām un naktsmītnēm, bet arī interaktīvā karte ar dažādiem tūrisma maršrutiem un bezmaksas audiogids, kurā var noklausīties 88 aizraujošus stāstus. Dodamies ceļojumā uz Ogri! Skaistajā agrajā ļoti miglainajā rītā mēs esam ieradušies Mendeles Ozolos, vienā no skaistākajām vietām. Un, mums ir vesels bariņš jaunu cilvēku, smaidīgu Ingrīda īstena Mendelieta, kur zina ļoti daudz par Mendelē notiekošo un viss, kas mums riņķī apskatāms. Tad sakiet, ko mēs šodien darīsim? Uzzināsim, parunāsimies, izzināsim par sudrabu eģus. Parunāsimies, kāds ir tēls Dulles Dauka, uz kāda pamata viņš ir radies un kāpēc tad ir ierīkots tas šīs te laipas un kāpēc mēs te rodam arī tādu interesu un labu atpūtas vietu. Tad dosimies apstaigāt arī visas tās vietas. Viņš ir izdevies tās stipri, jo man liekas, ka šito torni var redzēt pilnīgi no jebkura ceļa. Vai mēs nākam no Lejas, vai no braucam no Taurupes puses, vai no otras, torni var redzēt visur. Sudraba eģus ir nācis no Mendeles. Jā, sudraba eģus ir dzimis Siliņu mājās. Viņa mērķis ir bijis visu laiku izglītoties. Jo, piemēram, fakts tāds, ka zinot, ka viņa tēvs bija skolotājs un liels amatnieks, viņiem ir bijusi rīja. Un pats eģus ir zem darbgalda vienmēr bokstarējis ābeci. Un visu laiku tas mērķis ir izzināt visi pūliņi gadu laikā viņam ir bijuši, izglītoties, apgūt valodas. To viņš arī piepildīja. Nu, un ir fakts tāds, ka viņš tad arī bija skolotājs. Un kas ir ļoti interesanti, tur skolotāja, jā, tā bija Latvijas valodas skolotāja, ir pierakstījusi atmiņas, ko ir... kādā veidā un ko ir teikuši sudraba eģus skolnieki. Nu, un Miķelis ir bijis tāds skolnieks, kurš atcerās, ka skolā bija 120 skolnieki. Skolotājs stundas laikā tā diezgan ir bijis, teiktu, pat pavirš, jā, tas arī dokumentēts ir, un kādā ziņā, ka tad, kad mēs uzdevām jautājumus, viņš īsti pat nenoklausījās un neieklausījās, tikai mehāniski pamājis ar galvu, arī uzklausot tās atbildes. Kāpēc? Tāpēc, ka skolotājs visu laiku ir rakstījis stundas laikā. Un tas Miķelis atcerās, ka mēs gribējām viņam pajautāt, ko jūs skolotāji rakstāt, bet mēs to neuzdrīkstējāmies, jo viņš arī ir pratis iemācīt būt disciplinētiem. Skolā ir bijis jārunā tikai krieviski. Ja dzirdēja, ka runā latviski, tad tika sodīti. Kāds bija sots? Toreiz kakts. Kakts. Kaktā lika. Te skaista bilde tieši par sanāk, cik es saprotu, Dullais Dauka skatās tālumā un vēro, kurā vietā ir tas apvārsnis. Šis te Dullais Dauka, nu kā jūs domājat, bērni? Tas ir tāds reāls tēls. Nu, ir tāds bijis? Ir tas zēns te bijis Mendelē? Pats zēns, nē, bet... ir pēc kāda uzteikta. Nu. Jā. Kāds prototips ir bijis? Jā, tie ir mendelieši, tie cilvēki ir mendelieši. Nu, ir bijis viņam tāds Jānis Lapsa no Ģērķiem. Jā, tātad Mendeles Ģērķi aiz Muižas, kur Unduin dzīvo, jā, ir Ģērķi Jānis Lapsa.
Un viņam, šim Jānim Lapsam, ir bijusi tā, kā jau darbā Dullais Dauka, kad viņš ir brīnījies par šo, vai zeme tiešām ir šī lodveida forma. Un tas Jānim Lapsam ir bijis tas. Nu, tad tas no Jāņa Lapsas ir paņemts. Vēl ir bijis Mārtiņš Lazdiņš no Plītēm. Jā, no Plītēm. Tas ir otrais prototips. Jā, no Plītēm. Viņš ir teicis, tad, kad es izaugšu liels, es aizbraukšu uz Rīgu, es noteikti aiziešu uz Jūrmalu, uzkāpšu visaugstāk un tad skatīšos uz jūru. Nu, lūk, nākošais jau posmiņš, tā kā grāmatā rakstīts. Tālāk, trešais ir bijis skroderis Jānis Grīnberģis, pie kura Dauka ir aizvests, lai viņš mācītos šūt, bet viņam viņš nav paticis, jo viņš ir bijis dzērājiņš. Bet nu, no tā ir paņemts šis te arī rakstuši šis te faktiņš. Un tad ir vēl bijis kaimiņos viņam viens puisis, kurš ir salabojis pulksteni. Un kā grāmatā ir, ko Dauka salaboja? Šujmašīnu. Nu, lūk, redziet, tātad, cik mēs esam jau kopā? Labi, četri. Jau četri. Nu, ir vēl piektais. Sudrabedžus apgūva valodas. Tad, kad viņš mācījās poļu valodu, viņš studēja Varšavas rakstnieku darbus, un viņš ieinteresējās uz tādu varoni Anteks. Anteks ir līdzīgs tā kā Dullais Dauka ar ļoti lielu zinātkāri, bet ar ko ir tā lielā atšķirība? Anteks ir apmierinājies ar pirmo sniegto atbildi. Daukam vajadzēja visu redzēt ar savām acīm un gūt uz visiem jautājumiem pierādījumus. Un tāpēc viņš gāja un brauca jūrā. Un, tātad mēs esam jau piecus. Piecus prototipus. Jā, to mēs esam. Man liekas, ka jaunieši ļoti ņemiet piemēru, katra lieta jāpārbauda pašam. Esam bērni uzkāpuši augšā. Jā, kā sajūtas? Bail. Es varu pateikt, uzreiz stonis bišķiņ šūpojās. Tie, kas kā pirmo reizi, nu tā, ka nu, nemaz nebūtu bailīgi, tā nav. Bet toties ir ārkārtīgi skaists skats. Cik tālu mēs no šodienas redzam? Tālu. Tad šodien ir fantastisks skats, tāpēc, kad ir ļoti miglaina diena un mēs varam redzēt skaistos ozolus no augšas. Tas ir vienīgais, ko mēs šobrīd varam redzēt, bet tur tālumā ir muiža, viņu arī var redzēt. Un pat visu upes malu skaidrā dienā arī. Tad cik bieži jūs uznākāt augšā uz skroni? Tā, ka var uzkāpt. Tā, ka var. Ir. Nu, tad mēs aicināsim visus arī uz šitien ciemos, jo man liekas, ka Mendelē ir diezgan daudz ko redzēt. Dosimies tālāk. Jā. Mēs esam veiksmīgi nonākuši līdz Ogres upei, izbraukuši cauri Mendeles pilsētā un pie stipriem saimniekiem. Sveiks! Mēs esam šobrīd Ogres novada Mendeles pagasta Ogrānos. Izvēlējāmies šo vietu, jo šeit ir zīmīgi zemāki krasti, jo tieši Mendeles pagastā jau sākās diezgan zīmīgas, ļoti liela Ogres ielejas krasti un nevienmēr iespējams piekļūt pie upes. Pirms mēs laižamies ūdenī, varam uzspēlēt arī spēli, kurš var atrast upes mētru vai baldrijāņi. Jo tas tādi ļoti aromātiski un maz pazīstami augi. Un varbūt tās kāds var atrast šeit apkārt. Jā. Pateiks, kāds jau ir atradis. Un par upes mētru, jo arī pirms dodās ūdenī var savākt dažādas tējas un priekš mājas, jo upes mētru tēja ļoti aromātiska un tiešām palīdz ar medu ziemā par klapu. Tad meklējam ātri pa upes mētrai. Ir. Tomasam rezultāts jau ir ieskaitīts. Wow. Un, šeit var redzēt, viņus tieši šobrīd skaisti zied ar violetiem ziediem. Un, tieši Ogres upe uz salām un upes ūdens tumā viņas aug diezgan lielā skaitā. Man liekas, ka mums ir divas dažādas. Šitā ir parastā upes mētra un Tomasam ir tā, ka skaķiem vairāk patīk. Tas ir, un šis ir baldrijānis, jā. Jo, kad tieši sakne, ir pats efekts tikai saknē, nevis lapās. Ja upes mētrai viss labums ir lapās, tad baldrijānim viss labums ir saknēs. Katru gadu braucot pavasarī pa Ogres upi, tas ir kā jauns piedzīvojums, jo nekad nezinu, kas tev sagaidīs atkal. Jo ir pat bijis manā mūža laikā, kopš 29 gadi, ir bijis sala.
Agrāk visa upe gāja pa labo pusi, bet tagad visa upe iet jau pa kreiso pusi salai. Tā kā, un arī vairākas tādas vietas upē, kur ir diezgan ievērojami mainījusi virzienu un pilnīgi uz citu pusi vai pa citām tēcēm. Jā, un stāsti, mēs tagad uz kurienu mēs tagad paldam? Vispopulārākais maršruts ir apmēram 4 stundu brauciens līdz Mendjeles centra tiltam, jo tas ir apmēram 10,5 km. Un tieši jaukai pēcpusdienā ir piemērots distances garums. Kāds ir tas tipiskākais maršruts? Cik tālu cilvēki brauc? Tipiskākais tiešām ir vairāk laika ziņā pēc stundām. 4 stundas ir tas, kas ir tiešām tas piemērotākais laiks. Atkarībā no nokrišņiem un dienas laika, kurā plānots ir brauciens, mēs arī piemeklējam attiecīgo posmu. Jo, piemēram, 9 no rīta un 7 vakarā varās vaļā Vecogras es. Līdz to palinās ūdens līmenis un nobrauciena laiks pātrinās. Un bieži viena cilvēka saka, bija par īsu, mēs gribam vēl. Un tā mēs nākās mums pārplānot un pagarināt braucienu. Bet, ja mēs saskaņojam to jau pašā sākumā, mēs novērojam, kurās stundās varās vaļā tieši šis Vecogras es. Un mēs varam piekurģēt līdz precīzai minūtei, gan arī vai cik ilgs būs brauciens. Tad, respektīvi, tā piedzīvojuma puse ir diezgan izteikta, jo nu, tā simtprocentīgi visu nevar zināt. Jā. Saki, ar kādām laivām ir piemērotāks? Vai var braukt ar visu ģimeni, ja braukt tādi izteikti sportisti? Principā var braukt jebkuram būs interesanti. Gan ar kajakiem, sākot no augstecē vairāk par asajām krācēm un garākais krāču posms Latvijā Brašu krācis. Tur būs ko darīt gan arī ģimenēm ar bērniem šajos skaistojos lēzenajos līkumos. Tiešām būs droši un interesanti, būs arī ko redzēt. Ir. Mēs tagad esam atraduši baigi interesanti to posmu uz akmens un, protams, kad jauniešiem gribas izkāpt uz viņu ārā. Saki, ko tu ieteiktu bērniem, tā, ka brauc ar laivu? Kas ir svarīgi, kas ir jāievēro? Pirmais, patiešām svarīgākais, sākot laiva braucienu, izvēlties pareizi apavus, kas nav ūdens uzsūcošs un vēlams, piemēram, tiešām arī pastaigāt pa ūdeni. Jo piestājot krastā vai izbaudot kādus no priekiem, kā šāda akmens vai sausā vasarā, ejot pa krācēm pāri, tomēr nepieciešami ūdens labi, ērti apavi. Jā. Otrais, ja brauciens ir plānots maijā vai jūnijā, obligāti jāpaņem līdzi ir pretvodu līdzeklis. Un trešais, pirms laiva brauciena vienmēr pārbaudīt laika prognozi. Tā kā, tas būtu tas maģiskais trīnieks, kas ir jāpārbauda un jāsagatavojās pirms sākot laiva braucienu. Un ja brauc visa ģimene kaut kur pavisam Ogres krastos uzcelt telti? Ir iespējams. Es rekomendētu tādu vietu kā Dulās Daugas birs. Tur ir labai kārtota vieta. Katrā gadījumā 20 metri Ogres upes krastā ir tavas josla. Var celt teltis, atpūsties un neviens privāti īpašnieks jūs nevar jums to aizliegt. Tā kā jā, tā tavas josla ir pieejama ja katram, kurš vēlās to izbaudīt un izmantot. Tas, kas ir tāds ritīgs pirmaklājais, tad katrs atradīs savu interesanto nodarbi. Gati, paldies par ekskursiju. Redzu, ka tu esi arī gardumus ieplūcis, tā kā viņi nav tikai asi, bet arī garšīgi. Bērni, kā jums patika? Droši. Labi. Droši vai pacēnāties? Tad mēs esam gatavi doties tālāk? Mēs joprojām esam Mendjelē un šobrīd esam atbraukuši pie sumuldes vai sumuldiņas. Katrs saka savādāk, šī ir maza, ļoti skaista upe, kas ietek Ogrē. Un pie mums ir pievienojusies un stāstījis Mendjeles nevis kultūras nama, bet tautas nama vadītāja Ze Jankunā. Nu re, jā. Tad stāstiet, kāpēc sumulda vai sumuldiņa? Kāpēc? Patiesībā par viņu ir izpētījis Gundars Patmalnieks, kas vispār par upēm daudz ko ir uzzinājis un stāstījis. Viņš saka, ka ir arī otrs nosaukums sumulde. Mēs viņu jau vairāk zinām kā sumulde, bet mendjelieši viņu sauc par sumuldiņu. Es zinu, ka mednieki dodās medībās, pat cik man vīrs arī mednieks, tad viņi arī tā saka, tagad ir sumuldiņas tas kvartāls, tas kvartāls. Un šeit apkārt ir vispār sumuldciems. Tad mēs dosimies izpētīt, kā izskatās sumuldiņas upe un kā tad izskatās pārgājiens nevis gar upi, bet pa upi. Un jūs ziniet, cik ir upē garums kopā sumuldes upītē? Nē. Jūs ziniet, cik ir sumuldes upītē garums? Sumuldes upītē ir 12 km.
Un patiesībā, pirms mēs ejam, izstāstīšu, pēdējie divi kilometri, kas ietek tajā ogrē, ir tikai tādi, kas nav pārveidoti. Jo visi pārējie 10 kilometri, kopš viņi ir sākusies, viņi ir mainīti. Viņi nu, es domāju, ka mākslīgi. Lauksaimniecības vajadzībām visādi viņi ir izmainīti. Un visiem jābūt sagatavojušiem. Tā kā Tomas mums šodien būs pēdu zinis, tāpēc, ka viņam vienīgi ir koks. Jā, labi, dosimies. Un upes kritums ir 45 metri. Tas ir stāvs. Jā. Jā. Nu tad iesim. Jā. Vai tā ir teika, vai tā ir patiesība, Enu sazini. Bet vienmēr jau viss var būt teiks un viss var būt patiesības. Kad šeit ir dzīvojis kāda ģimene, kuriem, nu, kur, nu, pēc kara, es zinu, ka viņi jau ir sprāgus bumbu, un tad tas dēls ģimene, vai kas viņš ir bijis, ka viņš ir vienkārši, nu, dabūjis kaut kādu skaņas triecienu vai ko viņam, tā kā, sajukums galvā vai kā varētu būt. Un tad viņš esot bijis staigājis un tā kā būries. Tas ir viņš ir būries. Bet vēl stāst, kad ir bijuši apkārtnē šeit dzīvojuši tādas sievas burves, kuras arī ir pratušas gan piezīlēt meitām brūdganus, gan atšūt viņus, protams, gan arī bērni ir kristīti, bet kuri tie akmeņi, es nezinu, bet nu, te ir arī kristītie bērni, jo šie akmeņi visasot ar savu enerģiju, gan ar labo, gan ar slikto enerģiju. Es arī esmu no 85. gada, bet tas ir šeit dzīvoja Meņģelē, un tas ir viens no pirmajiem, ko es pa Sumuldes upe esmu dzirdējis, kad ir ļoti, ļoti enerģētiski. 1986. gadā līdz 1988. gadam tika uzņemta filma Rīgas kinostudijā, tolaik Latvijas PSR Republikā, Zīlēšana uz jēra lāpstiņas. Un bija vajadzīgs skats tā kā no Sibīrijas. Režisori izvēlējās šo vietu, jo viņai tas tā arī šķita, ka te varētu tas izbūt. Un šī tā ieplaka, kas iet, vienīgā tā ieplaka, kas viņai bija vajadzīga. Un tiek uzņemts kadrs, ka tā kā tas ir pēc kara, Sibīrijā krustojās ceļi, nu tie, kas ir izvestie, krustojās ceļi šiem cilvēkiem, likteņu cilvēkiem. Bet viņiem pa vidu, protams, arī ir kāds krimināli noziedznieki un vedojas bandas un tiek slepkavots un zakts un tā tālāk. Tāds ir tas motīvs. Un, protams, ir arī vectētniņš Čančs, uz kuru arī krīt aizdomas, ka viņš ir šis krimināli noziedznieks. Un viņš tiek arestēts. Un viņam paliek mans dēls. Un viņš paliek viens pats dzīvot, tas mans dēls. Un tā vairāk tas motīvs ir jāskatās. Bet fakts ir tāds, ka tas puisis ir paņēmis jēra to lāpstiņu, uz kurai ir zīlējis to savu likteni. Un izrādās, ka puisim ir labs tas liktenis rādījies, un tāpēc viņš arī tālāk dzīvos. Bet es domāju, ka lai visu uzzinātu, ir jānoskatās šī filma. Un vēl kas ir interesanti, kad 1988. gadā šī filma ir saņēmusi lielāku krista balvu. Jā. Jā. Šīta filma, liekas, kad ir tuva visiem un saprotam latviešu cilvēkiem, un varbūt, ka tā galvenā lieta pat ne par to zīlēšanu, bet par to, ka bija cerība. Un tā cerība parādījās, tas liktenis tajā brīdī, kad cilvēks noticēja, ka viņš var būt. Es teikšu, esot bieži Sibīrijā un pie Baikāla, ir šeit līdzības. Un pat var saprast, kāpēc šī vieta ir izvēlēta. Bērni, kā jums patīk? Labāk ar laivām braukt, labāk iet pa upes gultni? Abi divi ir. Bija gana interesanti. Nu, vienīgais, ka mums bija savādāki apavi, bet to mēs tā teikt pārējiem pateiksim, lai viņi tam sagatavojās. Upe ir no vieniem akmeņiem viens par otru skaistāks, un man liekas, ka šitajā vietā mēs varam parunāt par akmeņu siltumu, augstumu un mistiskajām spējām. Un es redzu, ka jūs esat apsēdusies, šitais ir augstais vai siltais akmens? Patiesībā es viņu būšu sasildījis. Es savā laikā dzirdēju tādu lietu, kad te arī ir bijis, un arī to stāst, kad te ir notikuši dažādas burvestības. Gan upes malā akmeņi, kas ir bijuši, kas ir vairāk pie tiltu un kas ir vairāk uz ieteci. Ja šeit mēs jau uz to izteku vairāk. Viņas gan pieburt, gan atburt var. Un kad ir silti un augsti akmeņi, un parasti jau saka, tie, kas esot tie silti akmeņi, tie esot ar ļoti labu enerģiju. Tie, kas ir tie augsti akmeņi, es jūtos labi arī uz viņu, lai teiktu, ka būtu nav tik laba tā enerģija. Un te ir arī tie cilvēki izmantojuši tos akmeņus dzīvē, jo kādreiz jau vairāk ticēja visiem tiem pesteļiem, kā tagad saka, ja? Kad jāizmanto un jānāk un jādara. Un tāpēc arī katram vajag atbraukt pašam izmēģināt. Kas ar tiem akmiņiem notiek, cik tās enerģijas? Es domāju, es piemēram esmu sasmēlusies šodien enerģiju šeit staigājot. Un vēl, tā kā es esmu tautsuma vadītāja, un man ir arī divi deju kolektīvi Meņģelē šobrīd. Viens ir senior deju kolektīvs, kuram mēs iedevām vārdu
paši kolektīva dalībnieki, upes vārdu Sumulda. Un kāpēc mēs arī dziesmu svētkos ejam vienmēr ar to piebildi, kad mēs smeļamies enerģiju. Caur šo vārdu mūsos iepūst enerģiju. Un arī skolēniem mēs izveidojām, viņi paši gan izveidoja savu deju kolektīvu. Pirmais, kas bija, gandrīz vēl nemācējām nevienu deju, ko teica, ka vajag nosaukumu. Kāds būs mūsu nosaukums? Un kāds ir jūsu deju kolektīvu nosaukums? Sumuldiņa. Sumuldiņa. Tā kā es iesaku katram atbraukt, jo šeit ir ļoti interesanti un šeit ir enerģija jau pat pa sevi. Un tā kā jau to saka, kad Mendelē ir vistīrākais gaiss visā apkārtnē šeit, varbūt kaut kur, bet Mendelē patiešām ir ļoti tīrs gaiss. Un kāpēc ir jāatbrauc, jāpaskatās? Jā, atbildi šito jautājumu paturēsim noslēpumā, jo tam ir arī pavisam precīzi iemesli, bet kāpēc, lai katrs izjūtu pats, kas atbrauks šeit? A kā jūs jau arī taču, kā jūs sajūtaties šobrīd? Uzlādājat enerģiski, vai ne? Ir tā, ka nu, tāds spēks ir iegūt šeit. Nu lūk! Ilze, ļoti paldies! Jā. To visam! Paldies, ko zaicinājāt! Dosimies tālāk! Mēs esam ieradušies Mendeles evaņģēliskā luteriskajā baznīcā pie Vitas. Laba diena! Diena! Jā, jums ir ārkārtīgi skaista vāja, tā pa gabalu var redzēt, nu praktiski nav iespējams pabraukt garām. Tad cik sena baznīca šajā vietā ir? No 1795. gada. Tas ir ļoti sen. Es tā vienmēr skatos uz jauniešiem. Tas ir tā, kad paaudzes nu, pavisam daudzās. Nē, nu īstenībā baznīcas starpā mēs esam kā bērni, jo mūsu Madlienas, kas mēs kādreiz bijām zem Madlienas Mendeles draudze bija, tā Madlienas baznīca jau nosvinēja 480 gadus. Jā, tad vediet un rādiet mums ceļu. Jā, lūdzu. Jā, mums tagad pašlaik notiek remonti baznīcā, tāpēc nu, kāda nu pašlaik ir tāda, ir pieņemiet pa labu. Baznīcā ienākot vienmēr ir tāda klusuma un miera sajūta, un, lai gan mēs esam pa mežiem nodauzījušies, cilvēks uzreiz tā pieklūst. Ir baznīcā kaut kas tāds. Es nezinu, vai tas ir visās baznīcās, bet mums ir tā, kad ir bijuši cilvēki atbraukuši un vispār saka, ka mums tāda mājīga tā baznīca, ka viņa ir maziņa un ka viņa mājīga un arī ir bijis no Grobiņas prāvesta iecirkņa prāvests un viņš atbrauc, viņš saka, kāds šeit ir miers. Tā kā, nu, mums pašiem ar viņa ir mīļa, mēs tikai gribēlētos viņu atjaunot un pamazām. Tā kā, nu, pamazām ceram, ka ar Dieva palīdzību arī mēs to veiksim. Mums tagad remonta laikā ir aizklāts, tā ir altāra glezna, tā arī ir valsts nozīmes, mākslas piemineklis. Un viņu ir gleznojis mākslinieks Georgs Kāriņks. Internetā daudzos datos ir minēts, ka tas ir 1864. Gads, bet tur, ja nebūtu plēve, tur var redzēt, tur ir 1846. Gada 13. Jūnijas. Vietējie saka, ka baznīca ir apvīta ar veselu virkni leģendām un stāstiem. Un vispilgtākais no viņiem ir par cilvēku, kurš ir vai nu nozāģējis krustu vai kaut ko viņam padarījis, un pēc tam diezgan bēdīgi viņam ir beidzies. Kāds ir tas stāsts? Tas varbūt arī tas, varbūt, ka tas, ka pieķērās krustam tieši. Tas, bet baznīcas krusts netika aiztikts, cik vecie cilvēki stāsta, tad krusts tika nozāģēts kapos. Bija vīri, kas izdomāja, ka šo krustu ir jānoposta, un pēc tam, cik vietējie meņģelieši stāsta, kad šis cilvēks nav ņēmis labu galu, viņš ir aizgājis bojā. Tomas, tev bija kaut kas vēl prasāms? Tika šeit, varbūt kaut ko mēs nezinām, kad viņa šeit nonāca, nav ziņu. Nu, kaut kādā mērā tas mums ir interesantāk, ja mums būs ko papētīt, un jauniešiem arī acis deg uzzināt kaut ko jaunu. Mēs diezgan daudz noskaidrojām par to, kā ir Mendeles izcelsme. Liels paldies! Vēl jau mums arī ērģeles ir skanošas. Tikai viņas ir arī apklātas, un arī zvans mums tiek izmantots, kuru 50. Gados tikai ar zirgiem atgādāja. Mums pat viena tante to atcerās, kad toreizējais draudzes Pērminders Piliens ar viņu atgādāja un uzstādīja Bohumā lietas zvans 1930. Gadā tagad. Viņš ir. Tad mēs sakam, ka mēs ļoti gaidīsim, kad veiksies remonts un sāks strādāt ērģeles, un mēs varēsim ierasties uz koncertu. Vita, jums ļoti stiprs vārds. Ir, jā, paldies! Un paldies mēs un gaidīsim. Jebkurš laipni aicināts mūsu baznīcā, mēs nevienu neatraidam. Vai viņš ir draudzes loceklis, vai nav draudzes loceklis, viens laipni aicināts mūsu draudzē. Ir, no sirds paldies!
Paldies, ka šodien bijāt kopā ar mums, apskatījāt Mendeli un Mendeles apkārtni. Tiekamies citos Ogres pagastos un citos piedzīvojumos.